Gadiem ilgušais sapnis par privātu māju pieslēgumu centralizētajai siltumapgādē vismaz pāris Madonas ielās kļūst par realitāti. Šogad Madonas siltums īsteno 4 projektus 4 miljonu eiro apmērā, 3 no tiem pārbūvējot katlu mājas un uzstādot jaunus apkuras katlus, kas nodrošinās kvalitatīvu šķeldes katlu mājas pakalpojumus Barkavas, Aronas pagasta Kūsas un Liezeres pagasta Ozoli iedzīvotājiem, kā arī 4. Projektu Madonas pilsētā. Madonas pilsētā tiek pieslēgti 34 jauni klienti. Te nav rekonstrukcija, bet jaunas trases tiek izbūvētas, un tās izbūvētas tiek Valmieras ielā, Ziedu ielā un Liepājas ielā un Ievu ielā. Eiropas fonda īstenošana diezgan garš process, bet tomēr pagājušie 3 gadi, un šie pirmie tie aktīvākie Madonas iedzīvotāji, kur izteica vēlmi pieslēgties, arī šogad, tas jau, apmēram rēķinam, oktobra mēnesī, daži jau, varbūt klienti pat arī jau nākošu nedēļu jau sāks saņemt siltumu no Madonas siltuma. Tā kā lietus nav vairāk, jā, it kā līdz sestdienai daudz jāizdara visu šajā nedēļā, lai var sākt slēgt klāt arī šo Valmieras ielu posmu pie abonentiem. Trase pašreiz ir uzpildīta, rīta būs hidrauliska pārbalde. Un pēc būtības sarežģījumi vairāk, ja laika apstākļi ļaus, nekādi nevarēja būt. Sarežģītais darbs ir pa iekšpagalmu konstruktīvu daļu. Krūmi, zariņi nav jāsabojai, gribas nesabojāt to, ko cilvēki privāti īpašums iestādīja. Ja? Un, principā, pēc grafika mēs iekļaujamies un 4. Novembrī mums beidzās līgums, darbiem jābūt pabeigtiem. Principā laika apstākļi, es domāju, ļaus arī, lai zālīti var iesēt un apzuļumušanu arī veikt. Neskatoties to, ka notiek tikai šie siltumtīku izbūve, līdztekus arī rokot šīs siltumtrases, cilvēki sakārto savas atlikušās komunikācijas, kuras varbūt saulēcīgi netika izbūvētas. Tas ir ūdensvadas kanalizācijas, telefonu kabeļus, elektrības pieslēgumus un tādas lietas, jo mēs ļoti ilgus gadus gaidījām šeit Valmieras ielā, kad mēs varēsim pieķerties klāti pie šiem gājēju celiņiem, kas bija kritiskā stāvokļa, un tiešām mēs šogad esam priecīgi par to, ka beidzot arī šis ir sakustējies, un līdztekus šiem darbiem mēs sakārtosim par pašvaldības naudu sakārtosim vienu pusi Valmieras ielas trotuāru, un par šo projekta naudu mēs sakārtosim otru pusi Valmieras ielas trotuāru. Tā ka arī šī problēma tiks atrisināta. Jāpiebilst, ka daļai iedzīvotāji radies jautājums, pēc kāda principa izvēlētas ielas, kas tiek pieslēgtas siltumapgādei. Kā skaidro siltumtīklu speciālisti, tās ir ielas, kur iedzīvotāji pat negaidot kohēzijas fondu līdzekļus, jau vairākus gadus atpakaļ vērsušies ar lūgumu pieslēgt savus namīpašumus centralizētai apkurei. Pēc viņu piemēra šobrīd vēlmi saņemt Madonas siltuma pakalpojumus, iesniegumu veidā jau pauduši vairāku citu ielu namīpašnieki. Skolas iela, vidus iela bija, Ceriņu iela ir iesnieguši savus iesniegumus, ka viņi vēlas pieslēgties pie Madonas siltuma. Un, kā mēs visiem esam teikuši, ir, protams, pastāv šie trīs varianti, vai mēs gaidām šo kohēzijas fondu, Eiropas fondu atbalstus, vai cilvēki piedalās ar saviem finanšu līdzekļiem, un Madonas siltums palīdz, vai mēs arī gaidīsim, protams, kā es saku visiem, tas varbūt atkal var paiet, kā redziet, 3 gadi. Tas nebūs tik drīz. Kauss ar Madonas siltums, ko līdz būs informācija par jaunā plānošanas perioda Eiropas Savienības kohēzijas fonda atbalsta iespējām, iedzīvotāji tiks nekavējoties informēti. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.